Gada nogalē Valmiera ir kļuvusi par vienu titulu bagātāka, proti starp Latvijas valsts pilsētām tā saņēmusi novērtējumu kā pilsēta ar augstāko ilgtspējas attīstības indeksu. Šis indeks ir veikts kā pētījums, kur kopā 4 Latvijas universitātes profesori ir īstenojuši projektu par apvienoto nāciju organizāciju mērķu sasniegšanu un īstenošanu arī Latvijas pilsētās. Pilota projektu mēs paņēmām Latvijas 9 pašvaldības, un šīs 9 pašvaldībās attiecīgi šos te rādītājus dažus mēs atradām statistikas pārvaldē, dažus mēs paši vācām, un sanāca, ka vislabākais rezultāts ir Valmierai. Kopumā pētīti 17 ANO ilgtspējīgas attīstības mērķi, no kuriem 13 atbilst pašvaldību autonomajām funkcijām. Izlases kārtībā katrā no 9 pilsētām tika analizēti 6 indikātori. Pēdējos gados aizvien vairāk cilvēki saprot, ka tā zemeslode mums ir viena un tā vidu mums arī līdz ar to viņa ir tāda, kāda ir, un ja mēs viņu sabojāsim, tad viss beidzās. Tāpēc tas nav diez cik ilgtspējīgi, teiksim, attīstīt ekonomiku uz vīdes rēķinu. Tā vienkāršā valodā, sakot, tie ir saistīti ar zināšanām, ar ekonomiku, ar vidi, ar sociālo situāciju pilsētā. Viens no galvenajiem ir iedzīvotāju spēja nodrošināt, piemēram, sev siltu mājokli, labierīcības aprīkotas ar ūdeni, bioloģisko atkritumu pārstrāde, vispār atkritumu pārstrāde kā tāda, uzņēmumi, kuri īsteno savu darbību balstoties uz dažādiem moduļiem, tātad šīs arī viedās tehnoloģijas, un kā arī iedzīvotāju novērtējums, pašvērtējums veselības stāvoklim. Arī šis bija viens no kritērijiem, kas tika pētīts. Pēc šiem datiem pašvaldība var secināt, kādi ir potenciālie darbības virzieni, kurus nepieciešams attīstīt, piemēram, uzlabot energoefektivitāti vai atbalstīt inovatīvus uzņēmumus. Šie dati un indikātori ir balstīti uz atvērtajiem datiem, un līdz ar to arī pašvaldībā gan budžeta plānošanā, gan arī šīs ilgtspējīgas attīstības stratēģiju izstrādē ļoti nozīmīgi, jo šie nav tādi impulsīvu anketu rezultāti, bet šie ir dati, kuri ir pamatoti, šie ir aprēķini, un šis būs ļoti nozīmīgs instruments arī pašvaldībā tālākās darbības plānošanā un nodrošināšanā. Latvijas universitātes pētījumā atklājies, ka Valmiera divos rādītājos izvirzījusies priekšgalā. Viens ir iedzīvotāji, kas naudas trūkuma dēļ nevar uzturēt mājokli siltu procentos, tātad tas ir vismazākais procents starp Latvijas pilsētām, kas ir ļoti pozitīvi, tātad cilvēkiem pietiek naudas, lai mājokli uzturētu ziemā siltu. Otrs, kas ir ļoti labs Valmierai, tātad ir, ka Valmieras cilvēki ļoti labi vērtē tieslietu sistēmas neatkarību. Savukārt vēl piestrādāt vajadzētu pie atkritumu pārstrādāšanas un inovatīvu uzņēmumu piesaistes. Šis kritērijs ir viens no rādītājiem par ekonomiskās sociālās vides, par labklājību. Un jā, šis mums ļoti palīdzēs arī pie investīciju piesaistes, pie Valmieras pilsētas kā pievilcīgas dzīves vietas popularizēšanas. Un jāpiebilst, ka šis indeks ir šobrīd pētīts tikai Valmieras pilsētā, bet viņš tiks izmantots visa novada attīstības vērtēšanā, attīstības plānošanā. Eviena Agla piebilst, šis nav tikai vienreizais sasniegums. Nākamajā gadā pētnieki nodos šo modelu pašvaldībām, lai to varētu izmantot kā rīku turpmākajā darbā un mērķu sasniegšanā. Elīna Krūkle, Reinis Žagariņš, RTV.